pēcējā tālumā uzlec. Pirmīt arī bija līdzīga situācija. Tad forels medī, lās kukaiņus, un tagad galvenais ir akurāti pieiet metienā tālumā. Klusiņā. Vēl viena līdeciņa. Nē, foreli. Smuks. Pirmīt viena līdeka nokoda. Tad uzreiz tādī pašā vietā viena noķēra. Tad redzēja neliels plunkšķīts. Iemet un arī kāds smuks. Forelīte. Mēriņš ir jā. Nu. Paskat kāds drukns, nu. Smuks. Redziet. Jā. Weber dāmas, uzpudinājums, divs līdaks, foreli. Viss notiekās. It kā jau vajadzētu likt pavadiņu. Bet, ja ir forels, tad es nelieku nekad pavadu. Šoreiz āķītim bija atska barga. Bet, nu, veiksmīgi. Uz tādu tārpiņu. Nu, varbūt vēl kāds. O, kapitāli. O. Labi uznāca. Ne pa kampa. Bet smuki. Nu, ņem vēlreiz. Foreli. Jā, nu nav, pāc viņa astigrā, divreiz, nu, rokas trīc, bāc, izbiedēja, vai, vēlreiz grāba, nu, kam stiprāk nervi, jā, man, Nu, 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 kurš. Jā. Rokā esi. Labi, iztiksim bez tīkliņa. Nu, smuka. Var jau būt, ka mēriņš. Nē, nē, ir mēriņš, ir. Viss nomiernies. Nu, ritīga drāma izvērtās. Man ar pilnām biksēm. Forelē labvēlīgi. Rozā tārpiņš. Bišķīt laikam jānomierinās. Tad iešu tālāk. Super. Līdek. Līdek. Tikai lūdzu nenokod. Nenokodīs.
pašā lūgā. Ojojojojoj, tā gan nevajag. Pīrsings vienai būs. Labi. Pārsienamies. Jo, haidī.